Nākamā sesija solās būt ļoti interesanta. Mēs mazliet mainīsim to uzmanības rakursu un vairāk pievērsīsimies vārdam. Gan runātajam, gan dziedātajam, gan rakstītajam. Un tāpēc es tiešām ar patiesu interesi piesaku mūsu nākamo tēmu sēru dzeja antīkajā pasaulē un aicinu priekšā filoloģijas doktori Līvu Bodnieci. Mirušā biedra Elpenora līķe es liku tiem atnest. Tūdaļ mēs sacirtām malku pie kraujākām piekrastes klintīm. Glabājām skumdami miesu un raudājām asaras gaužas, bet, kad jau sadega līķis un mirušā ieroči līdzi, uzmetām kapkalnu viņam un uzlikām piemiņas stabu. Šīs ir rindas no Homēra Odisejas 12. grāmatas ievada Augusta Diezena tulkojumā. Viens no senākajiem bēru rituālu fiksējumiem Rietumē Eiropas literatūrā. Tas stāsta, kā Odisejas un viņa vīri Ajajas salā apglabā savu biedru, Elpenoru, kurš gājis bojā negadījumā, nokrītot no jumta un sadzēries burvas kirkas vīnu. Labdien, cienījamie konferences dalībnieki un apmeklētāji! Mans vārds ir Līva Bodniece, un es esmu klasiskā filoloģe. Un šodien es runāšu par sēru dzeju antīkajā pasaulē. Runājot par Rietumē Eiropas literatūru, ir pieņemts sākt ar Homēru, tāpēc arī es, sekojot tradīcijai, referātu par sēru dzeju antīkajā pasaulē, sāku ar ieskatīšanos Homēra epos. Tajos atrodam nevienu abadīšanas rituālu apraksti, kā tikko lasītajā piemērā, bet arī sēru dzejas žanra aizsākumi. Bēres ir rituāls process, kurā apvienojot praktiskas un simboliskas darbības, atklājas attieksme pret dzīvi un pēcnāves dzīvi. Īpaša vieta un nozīme rituālā ir vārdam, runātā, dziedātā un vēlāk arī rakstītā formā. Daudzas mūsdienu sēru tradīcijas sakņojas antīkajā kultūrā, un to jūs jau droši vien kaut kā salikāt kopā ar iepriekšējiem referātiem. Un to apstiprina gan rakstiskās liecības, gan abadījumu un piemiņas vietu iekārtojums. Savukārt no bērēs runātās un skandētās mutvārdu tradīcijas izveidojās literatūras žanri, kas vēlāk nereti zaudēja saikni ar savu sākotnējo sēru izcelsmi. Referētājs izsakošu sēru dzejas transformācijai no mutvārdu tradīcijas, kas minēta Homēra darbos, līdz modernās literatūras žanriem. Manam stāstījumam būs 3 daļas. No sākuma es runāšu par žanru izcelšanos un senākajiem sēru dzejas piemēriem sengrieķu literatūrā. Pēc tam par žanru pārnesi romiešu literatūrā, no kuras to pārņēma nacionālās literatūras, un visbeidzot es ilustrēšu šo recepciju ar 2 piemēriem. Viens būs Katula epigrams tulkojums, un otrs būs epitāfija no Rundāles pils muzeja kolekcijas. Kā jau minēju, lai runātu par Eiropas literatūras pirmsākumiem, jāatgriežas pie Homēra darbiem. Es iesāku ar fragmentu no epa Odiseja, taču arī chronoloģiski senākajā epā Īliada ir atrodami vairāki detalizēti bēru rituāla apraksti, kuros pieminēta arī ar sērošanu saistītā mutvārdu tradīcija. Jūsu uzmanībai rindas no Īliādas pēdējā 24. dziedājuma Trojas varoņa Hektora abadīšanas. Epa tekstā uzskaitītas verbālās sēru izpausmes, tātad vaimanāt, raudāt, dziedāt bērdziesmas. Arī šis fragments Augusta Diezena tulkojumā. Sasniedzot slaveno Priama namu, tie Hektora līķi guldīja robotā gultā un dziedoņus nolika blakus. Bēru dziesmas, kas sāktu šie tūdaļ ar vaimanām skaļām. Dziedāja sērīgu dziesmu un sievas tiem raudāja līdzi. Vaimanāt sāka starp viņām Andromahe baltroca daļā, stiepdam izplastās rokas pret drosmīgā Hektora galvu. Tulkojumā nav iespējams precīzi atveidot pilnīgi visas oriģināla nianses, tādēļ labs tulkojums vienmēr ir kompromiss starp avottekstu un mērķu valodu. Tomēr jāatzīmē, ka Diezens centies ievērot konsekvenci vārdu frenos un goos tulkojumā. Šādu tulkotāju stratēģiju pamato fakts, ka minētie lietvārdi vēlāk kļuva par terminiem sēru dzejas žanru apzīmēšanai. Homēra darbos šiem vārdiem vēl nebija termina nozīmes, taču termina nozīme ir pievienojusies vēlāk. Epā tie vienkārši raksturo verbālas sēru izpausmes, un šeit es esmu jums iezīmējis tekstā, kur ir šie vārdi oriģinālā un
kā tie ir atveidoti Ģezena tulkojumā. Un tagad palūkosimies, kādas pārveidības piedzīvoja Homēra aprakstītā mutvārdu tradīcija, transformējoties literārās formās. Mazliet izskaidrošu šīs schēmas uzbūvi. Tātad vertikālā ass ir laika līnija, un šeit ir rādīta gadsimta pirms mūsu ēras, tāpēc tā kā no lielākiem cipariem uz mazākiem. Zinātniskā literatūra piedāvā niansēs atšķirīgu periodizācijas un periodu nosaukums, bet pie manis, tāpēc arī šī manis piedāvātais chronoloģiskais dalījums ir tikai orientējoši, strikti nenospraužot periodu robežas, tāpēc es atvainojos visiem vēsturniekiem. Horizontālā ass ir sengrieķu bēru rituāla daļas. Vieglākai uztveramībai es esmu adaptējusi grieķu jēdzienus, tuvinot tos latviešu kultūrai, bet tiem, kas ir pazīstami ar grieķu tradīciju, tātad vāķēšana ir procesis, bēru gājiens ir ekfora, un apglabāšana un mīlestības pēc apglabāšanas perideipnona. Ar zvaigznīti es esmu apzīmējusi manis piedāvāto ogos latviskojumu, žēlaba, un vienskaitlīgi, lai atšķirtu no žēlabām, kas ir emocionāls stāvokļa apzīmējums. Un ko tad mēs šeit redzam? Mēs sāksim no pašas apakšas, tātad no homēriskā perioda. Tas ir arī laiks, uz kuru ir attiecināmi abi tikko citētie teksta fragmenti. Tajos ir konstatējami pirmie bēru rituālu darbību un tajā skandēto tekstu pieminējumi. Bēru rituālu dalījums, kuru redzam uz horizontālās ass, ir klasificēts un aprakstīts vēlāku laika avotos. Izveidojoties apbedīšanas rituālam, nostiprinājās katrā tai daļai raksturīgā darbība un tām piederīgais sēru dzejas veids. Iepriekšējos šodienas referātos jūs diezgan izvērsti klausījāties par dažādām procesijām, tātad ļoti daudzās no tām noteikti bija klātesošs arī vārds, un tas visticamāk ir aizsācies jau antīkajā pasaulē. Un tātad pie vāķēšanas, jeb procesis, aizgājēju tuvinieku lokā izpilda žēlabu. Šis žanrs, domājams, ir radies no spontānām personiskām tuvāko radinieku sēru izpausmēm. Nereti šo žēlabas izpildījumu pavadīja arī fiziski žesti, tādi kā matu plēšana, daudzīšana ar rokām pa krūtīm. Un tā kā šo mirušā sagatavošanu apbedīšanai parasti veica sievietes, arī emocionāli subjektīvos pārdzīvojumos balstīto žēlabu izpildīja sievietes. Citētajā Homēra tekstā par žēlabu ir nosaukta Andromahas Hektora sievas reakcija, vaimanājot un stiepjot rokas pretī vīra galvai. Un izejot no šīs intīmās mājas vides, sēru rituāls kļuva publisks, un šos daļu sauca par bēru gājienu jeb ekforu. Tajā skandēja trēnu, strukturētu sēru dziedājumu, kur izpildīja profesionāli dzejnieki un dziedātāji vīrieši. Arī citētajā Iliedas fragmentā minēti dziedoņi vīrieši, kas izpilda sēru dziesmu. Dziedājuma saturs vairs nebija intīms subjektīvs kā žēlabai, bet filozofiski apcerīgs, sērām fokusējoties nevis uz personīgo pārdzīvojumu, bet uz aizgājēju cildināšanu, atsaucoties uz mūžīgām un pārliecīgām tēmām. Un šeit jūs redzat nelielu salīdzinājumu, tātad pretpoli, kas ir trēna un kas ir žēlaba, tātad divas puses, intīmais un publiskais, sievietes un vīrieši kā izpildītāji. Un teksta liecībās ir atrodams arī sīkāks bērnu sērošanas rituālos izpildītās dzejas dalījumi. Niansēs tie ir atšķirīgi, nereti ir piesaistīti konkrētām rituālām darbībām, sabiedrības slānim un arī laikmetam. No daudzajiem sēru dzejas žanriem īpaši izceļama ir elēģija, jo attīstības gaitā tā piedzīvojas neskaitāmas pārveidības, turpinot recepciju mūsdienu literatūrā. Žanra nosaukums radies no grieķu vārda elegos, kas ir sēru dziesma, parasti aula, kas ir pušamais instruments pavadījumā. Tagad atgriezīsimies pie schēmas. Kā rāda schēma, jau senās Grieķijas literatūrā elēģijas saturiskās robežas paplašinājās. No bēru dziesmas kļūstot par svinību dziesmu, mīlas dzeju, kā arī formu mitoloģiska, vēsturiska un filozofiska satura atklāšanai. Elēģijas emocionālais fokus satura vadīts dreifēja starp personiskajām žēlabas un sabiedriskajām trēnas noskaņām. No vissenākās arhaiskās elēģijas ir saglabājušies kareivīgi un patriotiski satura dzejas paraugi. Tādi ir Tirtaja, Arhiloha darbi, kā arī izpriecu un mīlas pārdzīvojumiem veltītās elēģijas mimnerms, piemēram. Šie agrīnie paraugi nostiprināja elēģijas pantmēru, kur šodien pazīstam kā elēģisko distihu. Antīkajā dzejas teorijā tieši pantmērs bija tas, kas noteica dzejas piederību konkrētam žanram. Elēģisko distihu veido viena epa pantmēra, kur jūs dzirdējāt iepriekš Homēra atveidojumā, daktila heksametra rinda,
un viena daktilu pentametra rinda ar pauzi, jeb cezūru pa vidu. Šis pants ir bieži sastopams epitāfijās, jeb kapu uzrakstos. Divrindē izteikta īsa doma, divās rindiņās ir kapu plāksnes apjomam ļoti piemērota. Atiskajā periodā, no apmēram 6.–4. gadsimts pirms mūsu ēras, elēģiskā distiha pantmēru izmantoja gan monodiskajā, gan koru melikā. Monodiskā melika, kur pazīstam arī ar nosaukumu lirika, jo to izpildīja viens mākslinieks, parasti liras pavadījumā, atklāja individu pārdzīvojumus un jūtas šajā iepriekš aprakstītās žēlabas raksturīgajā intīmajā manierē, kamēr koru melika atkārtoja trēnas vēstošo formu ar sabiedrisku, reliģisku vai filozofisku saturu. Antīkās traģēdijas uzplaukumā 5. gadsimtā radās emocionāli nokaitēta dzejas dialoga forma, jeb koms. Tā ir dramatiska un emocionāli pielādēta solista un kora saspēle, parasti traģēdijas kulminācijā. Solista partiju veido žēlabai raksturīgais individu pārdzīvojuma attēlojums, kamēr koris atbalso trēnas stāstošo un apcerīgo formu. Atiskais periods bija ne tikai traģēdijas, bet arī retorikas, jeb runas mākslas ziedu laiks, un arī bēru runa, jeb epitāfijos logos. Pirmsākumi rodami sēru dzejā. Kā pirmo bēru runas paraugu retorikas vēsturē parasti min Perikla runu, kuru vēsturnieks Tūkidīds ir aprakstījis savā darbā Peloponēsas karš 5. gadsimtā pirms mūsu ēras. Un bēru runa turpina un izvērš trēnas antīkajā epā balstīto sociāli izglītojošo lomu, atbilstoši sava laika prasībām un vajadzībām, un tā tad jau vairs nav dzejas formā. Atiskajam periodam sekojošo helēnismu raksturo Aleksandrijas bibliotēkas darbība, un tajā aizsākās zinātne, kuru šodien pazīstam kā filoloģiju. Sākot ar 3. gadsimtu pirms mūsu ēras, antīkie teorētiķi sāka runāt un rakstīt par literatūras žanriem tā, kā tos izprotam un pazīstam mūsdienās. Šajā periodā tapa arī dzeja, kur uzskata par pēdējo ievērojamo parādību sengrieķu literatūrā. Lai arī aleksandrieši, kā dēvē šī perioda un skolas dzejniekus, rakstīja iepriekš pazīstamajos žanros, viņi tos neimitēja un necentās mākslīgi uzturēt aizgājušo laiku garu. Tā vietā viņi iedvesmojās no priekšgājēju darbiem, radot jaunu dzeju, kas domāta lasīšanai, nevis skandēšanai. Tā ir raksturīgas īsas, smalki izstrādātas panta formas, bagātīgs mākslinieckas izteiksmes līdzekļu lietojums un izkopta valoda. Populārākais pantmērs šajā periodā ir elēģiskais distihs, un populārākā dzejas forma – epigramma. Ar ko tad epigramma atšķīrās no elēģijas? Pirmkārt, ar apjomu. Epigramma ir dažas rindas garš dzejolis ar koncentrētu izteiksmi, kurā pausta pabeigta doma. Otrkārt, ar pilnīgi tematisku brīvību. Un tieši ar šo izsmalcināto, atsaucēm un slēptām nozīmēm pilno dzeju grieķu kultūra ienāca romiešu literatūrā, un tas notika apmēram 2. gadsimtā pirms mūsu ēras. Ar Romas ziemeļu provinču dzejniekiem, kurus Cicerons nodēvēja par jaunajiem dzejniekiem, jeb neotēriķiem. Neotēriķi bija latīņu dzejnieki, kuri atteicās no iepriekš romiešu dzejā ierastajām didaktiski patriotiskajām un garajām formām, radot jaunu, grieķu aleksandriešu tradīcijās balstītu dzeju. Tā ir raksturīgas īsas formas, pārdomāta kompozīcija un dažādu grieķu lirikas pantmēru adaptācija un saturs, kas atklāja individu pārdzīvojumus. Ievērojamākais neotēriķu pārstāvis ir Gaiss Valērijas Catuls. Viņš ir dzīvojis 1. gadsimtā pirms mūsu ēras sākumā, un mazliet vairāk par 3. daļu mūsdienās pieejamās Catula teksta kolekcijas veido epigrammas, un tie ir 48 dažādi satura dzejoļi elēģiskā distiha pantmērā. No mīlas tematikai veltītajām Catula epigrammām vēlākie tā sauktā zelta laikmeta autori izstrādāja romiešu mīlas elēģiju žanru, bet tagad atgriezīsimies pie sērām. Catula 101. epigramma, sekojot grieķu antoloģijas paraugam, atklāja sēras par brāļa aiziešanu. Šeit ir dzejolis Augusta Ģiezena tulkojumā, ar tulkotāju dot nosaukumu pie brāļa kapa. Un atveidojot oriģinālu pantmēru, iesniedzot pieteikumu šai konferencei, es saņēmu aizrādījumu, ka cilvēki varētu nobīties no elēģiskā distiha pieminējuma, bet kā stāsta sena tautas gudrība, jāstājas pretī bailēm. Tāpēc, lai skan elēģiskais distihs, nācis caur dažādām zemēm un braucis pār tālajām jūrām, noskumi stāvēs šeit, brāli, lai atvadītos. Tas ir elēģiskais distihs, vairāk es nelasīšu.
Un neiedziļinoties visās šī dzejoļa mākslinieckajās niansēs, norādīšu tikai uz to, kas tieši attiecas uz Trēnas un Žēlabas recepciju elēģijā un ir novērojams tulkojumā. Pirmkārt, dzejoļa ievada rindas saturiski sasaucas ar Homēra Odiseju, ievadu par daudzcietušo vīru, kas braucis pa jūru no tālām zemēm. Šī alūzija piesaka dzejoļa vēstījumu, iekrāsojot to Homēra varoņu pārdzīvojumu smagumā. Doma ir izkārtot divrindēs, kur katrs pantmērs pauž atšķirīgu tā šķautni. Heksametrs ir tas vēstošais, kā jau epa pantmēram piedien, kamēr pentametrs atklāja liriskā varoņa emocijas, un tā ir tā divrinda kā Trēnas un Žēlabas savienojums. Pēdējā rindā ir oriģinālā āve atkve vale, burtiski esi sveicināts un ar Dievu, tās ir galvas sāpes tulkotājiem, gan formas, gan satura ziņā. Lai arī Ģiezenam ir izdevies diezgan pieņemams pantmēra atveidojums, izņemot varbūt to vietu, kur jāakcentē pēdējā zilbe vārdam mīlestībā, un kopumā tulkojums saglabā oriģinālam raksturīgo domas izkārtojumu un izteiksmi, pēdējās rindas vārdu figūru saglabāt tomēr nav izdevies. Turklāt piedāvātā interpretācija nesasniedz oriģināla emocionālo tonalitāti, bet es nekādā gadījumā negribu noniecināt izcilā antīko tekstu latviskotāju veikumu, jo šī dzejoļa priekšā ir nolaidušās daudz tulkotāju rokas. To pat mēdz dēvēt par netulkojumu, un tieši tāpēc dzejnieki to bieži izvēlās interpretēt savos darbos, nevis skaidrot. Un tagad epitāfiju dzejā, kas bieži ir anonīma, daudzos gadījumos paliek pētnieku skatienu perifērijā. Šis dzejols nav bijusi reāla epitāfija, bet to var izmantot kā epitāfiju. Un tad es aiziešu pāris slaidus uz priekšu, un es gribu jums piedāvāt epitāfiju no Rundāles pils kolekcijas, ar kuru man bija tas gods iepazīties. Es neko vairāk par šo tekstu nezinu, bet paskatīsimies tā atstatu skatu uz to. Tātad šeit ir epitāfija. Un te es esmu atļāvusies ļoti burtiski pārcelt, tā kā jau iepriekš atvainojos vācu valodas zinātājiem. Tātad, lai arī neelēģiskajā distihā, tomēr divas rindas, kurās gluži kā sengrieķu kapu uzrakstam, un tagad mēs salīdzināsim tās ar katulu epigrammu. Pirmkārt jau minētā divrindu struktūra, kurā katrai rindai ir cita emocionālā nokrāsa. Pirmā rinda ir individuāls pārdzīvojums, un otra ir kā filozofiska samierināšanās ar likteņa nenovēršamību. Otkārt, satura un elementu līmenī. Un te es aicinu jūs paskatīties uz pēdējām rindām no katulu epitāfijas un varbūt pakavēties pārdomās par līdzībām un atšķirīgām. Un tā kā manas priekšlasījuma laiks tuvojas beigām, es dzirdēju zvanu un saskaņā ar referāta žanra kanonu ir pienācis laiks secinājumiem, tad varbūt tādas kopsavēlkošas domas. Sēru dzeja vienlaikus ir gan kultūras, gan tradīcijas atspulgs, gan universāls cilvēka emociju fiksējums, kas nav piesaistīts vietai un laikam. Zaudējuma sāpes un mēģinājums rast mierinājumu ir universālas. Antīkās sēru dzejas recepcijai mūsdienu kultūrā ir divi virzieni. Viens ir elēģijas žanra recepcija, otrs antīko tekstu ietekmes un aizgūmu vēlāku laiku darbos ar sēru tematiku. Elēģijas ilgajā attīstības gaitā kā dominējošā žanra pazīme nostiprinājās nevairs noteikts pantmērs, kā tas bija antīkajā tradīcijā, bet sēru un mīlestības pārdzīvojuma tematika. Atteikšanās no elēģiskā distiha pantmēra un skumju noskaņas izvirzīšanai par žanra galveno pazīmi ļāva elēģijai pārkāpt arī dzejas robežas. Mūsdienās par elēģiju dēvē nevien skumjas noskaņas literāru darbu, bet arī skaņdarbu un tēlotāju mākslas darbu. Antīko tekstu ietekmes vēlāku periodu autoru darbos īstenojas tieši aizguvuma veidā, kā citāti, tulkojuma un atsauces, vai arī kā netieši aizguvuma stila, noskaņas un mākslinieckās izteiksmes risinājumi. Latviskajai kultūra telpai nav raksturīgs liels tiešu aizguvumu daudzums, bet ir ļoti daudz netiešu aizguvumu. Tas skaidrojams ar faktu, ka latviešu kultūra nav bijusi ilgstošā tiešā kontaktā ar romiešu kultūru un tekstiem. Un domājot par vēlāku periodu sēru tradīcijām, un tajā skaitā sēru dzeju, jāpaturprātā, ka to ļoti lielā mērā veidojas arī kristīgā kultūra, kas bieži pretnostatīta antīkajai kultūrai, tomēr daudzajādā ziņā no tās barojusies. Paldies!